Nožēlu par Lielbritānijas lēmumu izstāties no Eiropas Savienības mikroblogošanas vietnē Twitter šorīt izteica arī Latvijas valsts prezidents Raimonds Vējonis. Un šobrīd ar valsts prezidentu esam sazinājušies telefoniski. Labdien, Vējoņa kungs! Labdien! Cik liels pārsteigums jums personīgi ir šāds britu lēmums? Es domāju, ka tas, protams, ir pārsteigums visām Eiropas Savienības valstīm, jo tomēr visi klusībā cerēja uz rezultātu, ka nobalsos pret izstāšanos. Nu, Lielbritānijas vēlētājs ir paudis savu viedokli un nobalsojis par Lielbritānijas izstāšanos no Eiropas Savienības. Protams, es izsaku nožēlu, jo tomēr Lielbritānija ir ļoti nozīmīga Eiropas Savienības lielvalsts, viņai liela politiskā un ekonomiskā ieteikuma. Protams, mums interesē arī drošības aspekti, viņa arī liels drošības garants Eiropas drošībai kopumā. Jūs esat izteicies, ka tagad jāsāk sarunas par tālāko Lielbritānijas un Eiropas Savienības sadarbības modeli. Kādam tam jūsuprāt vajadzētu būt? Nu, tā ir grūti pateikt, jo Eiropas Savienībai nav precedenta, ka kāda valsts uzsāk izstāšanās procesu. Ja, protams, viņam ir jāpieņem vēl iekšpolitiskais lēmums, ja, jo referendums ir tomēr konsultatīvs, un politiķiem ir jāpieņem lēmums, vai viņi ieklausās, neieklausās referenduma rezultātos. Bet es esmu pārliecināts, arī Kamerona kungs izteicās, ka referenduma rezultāti tiks ņemti vērā pie lēmuma pieņemšanas. Līdz ar to, kā tas notiks process, to ir grūti pateikt, jo tāpēc arī ir plānotas sarunas, kas varētu ilgt divus gadus atbilstoši Eiropas līgumam, un kāds būs rezultāts, to, protams, grūti prognozēt. Jūsuprāt, kādus procesus Eiropas Savienībā Brexit balsojums varētu vēl iniciēt, vai Lielbritānija būs sekotāji, kā jūs domājat? Nu, pašlaik ir grūti pateikt, jo, manuprāt, pats svarīgākais ir, lai Eiropa saglabā šo vienoto viedokli un ir kopā, un, protams, Eiropai būs jādomā, kā saglabāt savas vērtības un integrāties procesā sasniegto. Vienlaikus ir jādomā, kā veicināt ekonomisko izaugsmi, globālo konkurētspēju, sabiedrības atbalstu, jo tie bija arī jautājumi, kāpēc Lielbritānijā tika iniciēts referendums. Tā kā Eiropai būs pietiekami nopietni izšķiršanās, kā turpmāk darboties Eiropas ietvarā, un tas, manuprāt, ir arī pietiekami nopietnas signāls Eiropas Savienībai, ka kaut kas ir jāmaina. Jā, bet kādu secinājumu no Brexit ir jāizdara Briselei? Daudz norāda, ka ar šo balsojumu Briti parāda attieksmi Briseles vēlmē pārāk visu regulēt nacionālā līmenī un ir kā pliķisējā augstprātīgiem Eiropas politiķiem. Nu, tas ir daži politiķi tā ir izteikušies, bet neapšaubām, ka tas ir signāls Eiropas Savienībai, ka kopējo Eiropas Savienības politiku nevienmēr kaut kas ir kārtībā, un tāpēc ir jāpārdomā, kā vairāk tomēr ņemt arī vērā nacionālo valstu intereses, jo to mēs arī saskaramies bieži vien dažādu jautājumu lemšanā, kad varbūt lielākās valstis domā nedaudz savādāk nekā mazākas valstis, un tā būs tāpēc arī debate, un gan šonedēļ vispārējo lietu padomē, par to tiks debatēts, un nākamnedēļ Eiropa padomē, kur valstu vadītāji par šiem jautājumiem spriedīs, kā turpmāk norisināsies sarunas. Paldies jums par sarunu.